Fokker Next Gen lidmašīna šobrīd tiek ražots Nīderlandē. Vēloties paplašināt ražošanas apjoms Liepā izvēlēt, jo ir labs geogrāfiskais novietojums osta, kā arī lidost bez intensīvas gaisa satiksmes un ir plašas rūpniecībai piemērotas teritorijas. Vēl viens iemesls Liepājas plāns ražot ūdeņradi, kas Fokker Next Gen noderēs ūdeņražu lidmašīnu dzinēja testēšanā. Eiropa vēlas ražot zaļo enerģiju, arī ūdeņradi. Mēs nevēlamies būt atkarīgi no citām valstīm, un tas ir devis arī impulsu zaļās enerģijas tehnoloģiju biznesam Eiropā. Fokker Next Gen iecerējas izstrādāt ar ūdeņražu dzinēju darbinām pasažieru lidmašīnu modeli, kur ietilpība varētu būt no 120 līdz 150 pasažieru vietām. Provizoris šāda tipa lidmašīnas varētu sasniegt galamērķus līdz 2500 km attālumā. Fokkerim ļoti piestāvēt platības tieši tuvu šeit piebraucamiem lidos ceļam un tad tiešā savienojumā ar peronu izripa no rūpnīcas daudzreiz notestējās, vai visi ir labākajā kārtībā, klienti atnāk apskata, kuru lidmašīnu vēlās un viņi dodās pie klienta. Kur vien tas klients ir, jā, vai tas ir Arābu Emirāti vai ASV vai kur. Tagad jāveic lidos teritorijas izpēte, jāpalielina pieejamo elektrolīniju jauda. Paša rūpnīca plānots uzcelt tikai 2030. Gadā. Uzbūvēt lidmašīnu rūpnīcu, tas prasīs ilgu laiku, tam vajadzēs dažus miljārdus, un tā ir liela nauda. Liepājā būs aptuveni 800 pilnu laika strādnieku, bet vispirms mums jāuzbūvē ūdeņražu lidmašīnu eksploatācijas inženierzinātņu centrs, kas atradīsies Rīgā. Jau esam gatavi sākt. Uzņēmums jau parakstījis sadarbības memorandu ar Rīgas Tehnisko universitāti, vēloties Latvijā veidot jaunas izglītības programmas, kur apmācīt sev nepieciešamos speciālistus. Reizē ar Fokkeru Liepājas lidos šodien apskatīja arī citi Nīderlandes uzņēmēji, kur iespējams šeit varētu investēt lielus līdzekļus, ja nenobīsies no salīdzinoši netālu notiekošās kara darbības. Es šeit jūtos tikpat droši kā citviet Eiropā. Zinu, ka esat NATO dalībvalsts un tāpēc jūtos pasargāts. Tomēr redzu, ka ir investori, kas ir piesardzīgāki, saredz risku ienākt šeit. Latvijas investīciju un attīstības aģentūras publicētie dati liecina, ka salīdzinot ar 2022. Gadu, investīcija apjoms Latvijā pērn pieaudzis par 30%. Visvairāk ieguldījuši Skandināvijas valstis, tomēr starp aktīvākajiem investētājiem, lijām min arī Nīderlandi. Ines Ķester, Justs Kurvins, TV Kurzeme.